Labrīt, cienījamie deputāti, pārējie klātsošie. Sāksim atkārtas domas sēdi. Bet sakarā to, ka nav deputāti reģistrējušies sēdē kvoruma trūkuma dēļ, sēde tiek slēgta. Paldies par uzmanību. Šorīt sasauktā ārkārtas sēde ilga vien dažas sekundes, un tā nebūtu nav pirmā kopš 17. novembra, kas beidzās īsti pat neiesākusies. 17. novembrī, kad notika ārkārtas sēde, lai atstādinātu deputātus bez sadarbspējīgu sertifikātu, ministrija norādījusi procedūras pārkāpumiem, ko atzīst arī domas priekšsētājs. Pēc nedēļas tiks sasaukt kārtējā sēde, bet šonadēļ vēl trīs ārkārtas sēdes un viena kārtējā. Tomēr atstādināt nu jau tikai divus deputātus, jo viena deputāta 29. novembrī sertifikātu uzrādījusi, tā arī nav izdevies. Nē, nav kvorums. Arī šorītās, arī iepriekšējās dienās nav kvorums. Jā, lai būtu kvorums, jābūt 10 deputāti reģistrējušies sēdē, jā, nevienu šo rītu nav bijuši, nevienu dienu, ne šodien no rīta vakarā, arī kur nav bijis, līdz ar to šī sēdes notikt nevar. Te ir daļai vainas pie tā, ka arī sašķiebojusies, teiksim, godīgi koalīcija, esošā, kas bija veidojušies, jā, viņi ir sašķiebojusies, nu, līdz ar to. Kaut ko nemāku, ko es neesmu runājis ne ar vienu no citiem deputātiem, no citu partiju pārstāvjiem, jā. Nu, nemāku komentēt, kāpēc tā noteikās, jā. Kaut kāds iemesls viņiem tas ir. Arī pēcpusdienā sasauktā kārtējā domas sēde norisinājās vien dažas minūtes un tika pārtraukta. Kā skaidro domē, arī tā esot uzskatām par nenotikušu, jo reģistrējušies bija tikai 6 deputāti. Opozīcijas deputāts Madars Lasmans, kurš vienlaicīgi ir arī ministra padomnieks, gan tā neuzskata, jo balsu pietrūcis vienīgi papildu jautājumu iekļaušanai par nevakcinēto deputātu atstādināšanu. Turpmāko sēdi viņš atteicās organizēt, liedza iespēju arī savam vicemēram turpināt šādas iespējas, turpināt sēdi, vadīt sēdē, tajā brīdī bija vairākums. Pēc būtības ir politiskā krīze, es ticu, ka tuvākā mēneša laikā, ja šādi te turpināt vadīt domu, būs visticamāk varas maiņa, kas nedos, no teikt, visticamāk iespēju caunas kundam būt vairāk mēram. Pēc teritoriālās reformas vārds grožu domē joprojām paturēja zemsevieši, tomēr koalīcijā ienāca arī līdšanējā ozolnieku novada deputāti. Viens no deputātiem, kurš sertifikātu neesamības dēļ faktiski nestrādā jau kopš 15. novembra, ir pēdējais ozolnieku novada mērs, kurš šajā sasaukumā ieņem arī priekšsētāja vietnieku amatu. Lai gan viņš neatbalstot jauno likumu, kas liedz darbu turpināt bez sertifikāta, viņa prāt šis šovs neesot par divu deputātu atstādināšanu. Šī ir krīze. Jelgavas novada domē. Nevis tāpēc, ka deputāti ir bezatbildīgi, bet gan tāpēc, ka ir jautājumi, kuri bija jāatrisina, un šie jautājumi risinājās ar spiedienu. Varam pārstāvis, ka norāda arī uz pārlieku biežo ārkārtas sēžu sasaukšanu, tomēr bez uzmanības šī epopeja noteikti nepalikšot. Mums jāatzīst, mums nav tādas tieši instrumentu, lai atlaistu deputātus. Mēs nevaram arī vainot domi, nu, teiksim, tādā likuma pārkāpumā, jo sēdes ir sasauktas. Bet, protams, ka vērsties pie pašvaldības par aicinājumu vispār izvērtēt, cik lemtspējīga un darboties spējīga pašreizējā sastāvā ar pārstāvniecību ar pašvaldības domu mēs plānojam. Ministrija arī skaidrošot, cik sēdes uzskatāms par notikušām un vai jau ir deputāti, kuri nav ieradušies uz trīs sēdēm. Tomēr domas atlaišana būšot tikai pats galējais līdzeklis. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV.